Tojoties gada dienai kopš Krievija sākusi iebrukumu Ukrainā, ikdienas saņemam ziņas par apšaudēm un triecieniem, ko nākas piedzīvot Ukrainas pilsētām. Vienlaikus Rietumvalstis turpina piegādāt militāro palīdzību, lai atbalstītu Ukrainu cīņā pret agresoru. Piemēram, Francija paziņojusi, ka sūta uz Ukrainu 14 vieglos tankus AMX-10RC, un tā ir pirmā šīs bruņu tehnikas partija, ko Kīva saņems no Parīzes. Ukrainā pašlaik atrodas arī mūsu kolēģi un ar Gintu Amoliņu pašlaik esam sazinājušies. Gint, labrīt, ja var atklāt, tad kur tad atrodaties un kādas tikšanās un vērojumi šajā braucienā tieši ir jūsu darbkārtībā? Labrīt, labrīt studija, labrīt skatītāji. Atrodamies Donbasā, Kramatorskas pilsētā, Donetskas apgabalā, aptuveni 35 km no Bahmutas, kur šobrīd, šajā pašā brīdī arī notiek ļoti smagas kaujas jau ielu cīņas. Arī esam šeit jau tikušies ar pāris karavīriem, kas ārpus kameras ir teikuši, ka turpina cīnīties. Tomēr jāatzīst, ka Krievija ar šo te pārspēku karavīru skaits ziņā turpina spiest Bahmutu, pamazām cenšoties to apņemt, to ielenkt. Galvenie ceļi jau būtībā, kas pieiet Bahmutai, pie tiem jau norisinās kaujas. Mēs vēl pirms mēneša, janvāra sākumā, pēdējo reizi bijām Bahmutā, toreiz vēl varēja iebraukt, kaut arī toreiz jau bija bīstami, bija pāris kilometri no šosējām fronta. Šobrīd jau tie ir simti metru un iebraukšana ļoti sarežģīta. Principā tikai karavīriem to ļauj darīt un tikai ārkārtas situācijās arī civilajiem, kas vēl varbūt arī volontieriem, brīvprātīgiem, kas cenšas evakuēt tur vēl atlikušos cilvēkus, taču noskaņojums, protams, ir joprojām kaujiniecisks arī no Ukrainas valdības, kā Bahmuta tiks turēta. Tāpat tiek ziņots, ka īpaši pēdējās nedēļas, pēdējo pāris nedēļu laikā, kā jau zināms, Ukraina ziņo, ka tiek nodarīti īpaši lieli zaudējumi Krievijas karaspēkam, kas sūta karavīrus šo te dzīvo spēku Bahmutas ieņemšanai, taču lielā skaitā tie tiek nogalināti. Un, protams, tiek gaidīta pēc iespējas drīzāk Rietumvalstu bruņu tehnika. Ukraina likusi saprast, ka joprojām gatavojas pretuzbrukumam ofensīvai tuvākajos mēnešos, lai atgūtu okupētās teritorijas. Taču, protams, jo ātrāk un jo vairāk nāks Rietumvalstu bruņu tehnika, jo ātrāk un efektīvāk to izdosies izdarīt. Mēs šorīt ziņās arī stāstījām tieši par Bahmutu, ka aptuveni 6000 vietējo civiliedzīvotāji tur joprojām ir palikuši. Viņi gan tiek aicināti evakuēties, bet pagaidām šo lēmumu nav pieņēmuši. Kas ir tā motivācija cilvēkiem arī tik skarbā realitātē jau tomēr palikt savās mājās? Un kā vispār šis noskaņojums no reizes uz reizi braucot, kā tas mainās tieši parasto iedzīvotāju vidū? Ja Bahmutā pirms kara bija aptuveni 70 tūkstoši cilvēku, tu minēji 5-6 tūkstoši, kas ir joprojām tur palikuši salīdzinoši ļoti maz skaits ar pirmskara populāciju, taču joprojām daudz motivācijas cilvēkiem šeit ir dažādas, lai paliktu šajā frontes zonās, ne tikai Bahmutā, bet arī citās vietās. Daļēji tas ir tas, ka ir vienkārši bailes doties joprojām no savām zimtajām mājām, ka cilvēki grib tur palikt, tur, kur viņi ir dzīvojuši visu laiku, un gaida tiešām dažkārt līdz pašam pēdējam brīdim un ļoti bieži, kad ir jau par vēlu evakuēties, lai izbrauktu. Tajā pašā laikā, protams, ir daļa, neliela daļa, kas varbūt tiešām gaida Krievijas karaspēka atnākšanu. Arī tāda mēdz būt realitāte, taču tā ir ļoti salīdzinoši neliela daļa. Tajā pašā laikā cilvēki bieži gaida tiešām līdz pēdējiem brīdim, lai evakuētos, taču un bieži arī ar karu savā ziņā ātri vien cilvēks saprot, kad ir apšaudes, ir visu laiku kara dūna, taču cilvēki savā ziņā pie tā pierod un turpina dzīvot šajā realitātē. Arī šeit Kramatorskā, kas ir pie frontes zona, var teikt, aptuveni 30-35 km no frontes. Kad mēs šeit bijām pavasarī, tad pilsēta bija diezgan
tukša, pat labam tā arī joprojām ir salīdzinoši tukša, salīdzinot ar pirmskaru laiku, taču cilvēki ir vasaras laikā daļa ir atgriezusies, cilvēku šeit ir vairāk un cilvēki turpina dzīvot savu dzīvi arī šajos apstākļos atveras veikali. Un to var tiešām šeit novērot, ka cilvēki savā ziņā pierod pie kara. Ginte, vēl sarunu nobeidzot, kā ar šo Krievijas iebrukumu Ukrainā gada dienas tuvošanos, vai ir kaut kādi īpaši brīdinājumi no varas iestādēm, no militārā štāba attiecīgi, par ko sabiedrība tiek regulāri informēta, apziņota, kāda veida gatavošanās notiek, jo runas un aizdomas par spēcīgāka uzbrukuma no Krievijas puses gatavošana arī bieži vien izskan, vai šī atmosfēra tiešām kļūst elektrizēta vairāk tieši gada dienas priekšvakarā? Pavisam noteikti. Gan Ukrainas varas iestādes ir brīdinājušas par to, ka 24. Februārī var būt gaidāmi intensīvāki Krievijas uzbrukumi arī ar raķetēm. Tas pats arī attiec uz 23. Februāri. Tāpat atgādināšu, ka pērna 21. Februārī Kremlis atzina pašpasludinātās Donetskas un Luhanskas, tā dēvētās tautas republikas, par neatkarīgām. Protams, izvirzīs mērķi iekarot, okupēt visu Donbasu. Un arī šeit Kramatorskā, cik mēs esam runājuši ar vietējiem cilvēkiem, viņi tiešām bažīs un sagaida to, baidās par to, ka tieši ap 24. Februāru un 24. Februārī gada dienā tiešām var būt gaidāmi intensīvāki gan Krievijas uzbrukumi, gan raķešu uzlidojumi. Tāpat ir izziņots, ka Krievija pie Ukrainas robežas koncentrē militāro aviāciju un arī tas ir draudz, par ko cilvēki šeit.